Šabat šalom visiem klātesošiem un tiem, kas klausās, lai šabat miers ir aiziet līdz jums arī darbdienā, ja tas notiek. Un tātad, un lai tas kungs mums dāvā šodien gudrības un atklāsmes garu, ka mēs, lai mēs spētu izprast atkal to, dziļumu to, glābšanu, ja, arī glābšanu, kas ir viņa vārdā, viņa torā apslēpta, šo apslēpto vaigu, kuru vēl ebreji nav ieraudzījuši, kas ir apslēpts tikai tādēļ, lai vairāk varētu piepulcēties pie Dievu svētās tautas un būt par vienas valsts pilsoņiem ar svētajiem. Tātad dāvā mums šo atklāsmes garu, lai mēs to izprastu. Ik viens, kas klausās, lai izprastu, ko tas nozīmē, būt vienas valsts pilsoņiem ar svētajiem. Un neuztaisīt savu svēto sapulci, savu svēto valsti savu, tikai savu. Kungs, ļauj mums to saprast. Šo vārdā, Adonai vārdā, amen. Un pirms, tātad, kā mēs atkal jau esam runājuši iepriekš jau, ja, kad katru šajā Elul mēnesī, katru dienu pūš šofar, Un, bet pirms tam es vienkārši pasacīšu šos dažus rakstu vietas arī apakšā komentāros, jau tas būs pierakstīts, ja, kas tad ir šie tuvākie datumi, kas mums tagad ir. Roša šana ir 30. septembrī līdz 1. oktobrī, nu tur gan kā, kāpēc divu dienas, ja, tas ir, to ir akal ebra iestādījuši to diasporā. Kad ir divi dienas. Nu, mēs svinām tikai 30. septembrī, ja? Ja. Jom Kipur, izpirkšanas diena. Tas nu gan ir 10. tišrī, 9. oktobrs. Sukot svētku, 15. līdz 21. tišrī, 14. līdz 20. oktobrs. Tad ir Šminī Aceret, 21. oktobrs, un vēl Tors prieksvētki, Simhat Torah, 22. oktobrs. Un tātad pēc tradīcijas šodien šabats šodien ir 6. mierinājuma šabats, ja, pēc 1. mierinājuma šabata Haftars vārdiem. Šabat, šabat nahamu. Un šīs dienas Haftarā lasām Svešuma dēli, ja, cels tavs mūrus, un viņu ķēmiņi tev kalpos, jo savās dusmās es tevi gan situ, bet savā labprātībā es par tevi apžēlojos. Tā ir apsolīta apžēlošana. Vai tad ir jau notikusi? Ja, tas ir. Bet visam jānotiek, kas rakstīts tā, apustuļu darbos sacīts. Ja šo kas debesīm jāuzņem līdz tam laikam, kad viss būs panākts, ko tas kungs runājas ar visu svēto praviešu mūtu, ka viss, kas rakstīts. Neviena raksta vietiņa nezudīs tā arī, ja šo teica. Un tagad pirms pūš šofar atgādinājums, ko sinagogā Elul mēnesī atgādina katru dienu. Atgriezieties jūs, atkritēji dēri, šuvu banim šovoim. Jeremijas 3.14. Ja pilsētā pūš šofar vai ļauts, tad lai nesabītos. Amos 3.6.
kad es, nu, man ne pārāk izdodas pārējais šie šofāru pūšana, tie, nu, kas vajadzīgs visas tās skaņas, kā ir, nu, gudrie iestādījuši vai noteikuši, tādēļ variet paklausīties kaut kur citur arī uzlikt YouTube šofārs un tad jau dzirdēsiet. Bet šīs dienas nodaļa, tad ir saucas Kitavo, kad atnāksi, ja. Mēs apskatīsim pavisam maz, tikai paši nodaļas sākumu, ja, un ir ļoti interesanti tāds, es teikšu, atklāsums man bija, ko es ieraudzīju. Nu, protams, atkal cits tulpojums, ja. Nodaļa sāks ar to, ka jāatnes pirmai. Un būs, kad nonāks tanī zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dod mantojumā, tātad 26. Nodaļa dvarim, ar pirmo pantu. Un tu to pārvaldīsi un dzīvos tajā vejašvā, bā, jā, redz, šeit ir šis. Jašvā, ir vienmēr arī tas jāatcerās, kad Jašvā tas arī ir sēdēt, jā. Bet, ja Jašvā, nu, dzīvos tajā, tad tas arī nozīmē to, kā tad dzīvot, apmesties uz pastāvību dzīvi, nevis tā, kā Ger, kad ir, kas ger, kas ir, kad dzīvoja, kas svešinieks, jā. Tātad, un dzīvos tajā, tad tas otrais pants. Tad ņem no pirmajiem, es arī burtiskāk tulkoju, tad ņem no pirmajiem visas zemes augļiem, kurus tu iegūsi no savas zemes, kuru tav, tas kungs, tavs dievs tev dod, un liec grozā, un ej uz to vietu, kuru izraudzīs tas kungs, tavs dievs, lai tur mājotu viņa persona vārds, ja? Viņa vārds. Un ej pie svētkalpotāji, kas tajās dienās būs, un saka viņam, es šodien apliecinu tā kunga, tava dieva priekšā, kā atnāca tanī zemē, kuru tas kungs mūsu tēviem zvērējis dot mums. Tad atkal, mūsu tēviem zvērējis dot mums. Nevis tā kā latviešu valodā, mūsu tēviem ir apsolījis ar zvēres dot, bet dot mums tieši, tiem pēcnācējiem, nevis tēviem ir apsolījis, ka dos, ja, nu to mēs jau esam arī vairākas reizes apskatījuši, ja. Vispirmām kārtām jau Ābrahamam to apsolīja. Un priesteris ņems šo grozu no tavas rokas un noliks tā kunga tava dieva altāra priekšā. Un izsaucies, šeit ir tāds kā izsaucies, tāds vārds, ko tā uzreiz, nu, varbūt pagrūti tā izprast, tā, kā tas iztulkojās. Un tu izsaucies un saki tās kunga, sava dieva priekšā, vai tomēr es tulkoju sava dieva vaiga priekšā. Jo, ja mums jau ir šī vaigs atklājies, tad mēs jau uz to varam paskatīties citādāk, kurš, kas ir tas vaigs, kas ir dieva vaigs. Sava dieva vaiga priekšā. Armietis klejotājs bija mans tēvs, un viņš nogāja uz Ēģipti un mita tur kā svešinieks ar nedaudz ļaudīm un kļuva tur par varenu, stipru un lielu tautu. Un šī panta tulkojumā daudz kas pazūd no orģināla faktiski, jo nu nevar to tā iztulkot. Jo te ir tas, ko jau es teicu, tur bija dzīvos, ja, Ješev, tajā pirmā pantā ar vārdu Ješev, kā sēdēt, dzīvot. Bet tev pietu ir mita tur kā svešinieks, ja. Tas ir. Ivratā te ir tikai viens vārds. Nu, tas ir, bet tas ir pareizi iztulkots. Mitur, kā svešinieks, tas latviešu valodā arī ir.
kā svešinieks, ja? Mita tur kā svešinieks, bet ivritā tur ir tikai ja gar. Nu, a vārdu gar. Vai par mums var šobrīd sacīt, kā Šauls rakstīja vēstuli Efeziešiem. Tas ir 2:19. Jūs tagad vairs neesat svešinieki un piedzīvotāji, bet vienas valsts pilsoņi ar svētajiem un Dieva saimi. Tātad esam vai nesam šīs vienas valsts pilsoņi. Šeit gan domāts ir, kā es saprotu, garīgās valsts. Garīgās valsts pilsoņi. Ne tik vien fiziski, jo to tomēr viņš raksta Efeziešiem, un tas ir Efezā. Un Efeza, tas jau nav Izrēlā. Kur tas ir Grieķija, Romas impērijas pilsētā, ja? Nu, tas atkal redziet, geogrāfija vajag skatīties, tad atkal ir tā jāpaskatās, kur tas ir. Bet tas nu katrā ziņā nav ir, bet Efeziešiem, bet tur viņš raksta, esat vienas valsts pilsoņi ar svētajiem. Un Dievu saimi, ja. Tātad atkal par varenu kļuva par varenu stipru un lielu tautu. Lielu tautu. Rav, tas būtu daudz skaitlīgu, būtu varbūt tā pareizāk tulkot, vai, nu, bet tas nebūtu it kā tā kā gramatiski. Skaitā lielu, vēl stipru, acum, atkal šis vārds, acum, ar stipru, iekšējo būtību, cits ecem kauls, ecem būtība. Ecmī nozīmē es pats, teiksim, ja? Un stipru iekšējo būtību, tātad viss viņiem bija, nu, tomēr cita būtība. Vārds tauta, goj. Un atkal goj, ja? Ja pēc tradīcijas mēs sakam, nu, tad pēc kā tagad ir pieņēmuši, nu, bet to tradīciju jau, nu, nevajag pieņemt. Ne visi to arī pieņem. Aleks ar kādreiz teica, nu, pagaid, goj, tur taču ir rakstīts. Tā ir tauta. Vēl vārds klejotājs, oved, bet tam ir arī citi nozīme. Iznīkt, tuvu iznīkšanai, tāds, kas var sabojāties un izpostīt. Tas ir arī piemēru, to var atrast, es tik te pierakstīju, ja, Dvarīm 12:2, ja, tur ir šis pats vārds, tur ir lietots, ja, 12:2, postīt, izpostīt visas tās vietas, kur jūs sev pakļausīt. Nu jā, postīt, izpostīt. Tur ir šis vārds, izpostīt, jā. Un ka tādēļ arī šo pašu pantu var atkal iztulkot tā. Girš tulko. Aramietis tuvu bojājai bija mans tēvs. Tātad aramietis, kas bija tuvu bojājai, jā. Kāds cits vēl doma paplašināt, tulko jau kā komentāru. Tas ir jau ievietojot tulkojumā tādas vārdas, kas faktiski oriģinālā nav. Tad ir šāk aramietis, lāvams, vēlējās man tēvu nogalināt. Un viņš, Jakovs, nogāja uz Ēģipti. Tātad, redziet kādu atkal, bet to visu var ņemt, vērā visu kopā, ja? Bet vai viņš jau šeit ir kā, tieksim, Jākovs kā aramietis, ja tomēr jau Abrahams tika nosaucts par ebreju. Ebreju, pagaļ, Josefs bija par ebreju nosaucts tika. Vai arī Ābrahams arī bija. Tātad, nu, nīlā, redz to atkal, vajag pa to
no galvas pretis pilnīgi neatceros. Vēl vajag atgādināt un atgādināt. Un tagad sastais pants. Un darīja ļaunu mums eģiptieši, apspieda mūs un uzlika mums smagus darbus. Un septītais. Un mēs brēcām uz to kungu. Šeit jau ir jau citādāk. Ja? Nav tā kā latviešu valodā septītais pants. Ja? Un tad, tur tomēr ir. Un mēs sākām brēkt uz to kungu. Un mēs brēcām uz to kungu, mūsu tēvu dievu. Un tas kungs sadzirdēja mūsu balsi un ieraudzīja mūsu bēdas, to mūsu grūto darbu un to mūsu apspiešanu. Nu un šeit mazliet tā, kāda mesiāniskā rabīna komentāra pamatā tur lika, bet pēc tam būs arī vēl cits kaut kas. Kādēļ jābrēc uz to kungu? Tas kungs uzklaus tos, kas dedzīgi no visas sirds viņu meklē. Tomēr reizēm gadās, ka cilvēkam jāaiziet caur tādiem pārbaudījumiem, ka nepieciešams kas vairāk nekā parasti lūkšana. Ir tādi momenti, kad cilvēkam, lai saņemtu atbildi uz savu lūkšanu, vajadzīgs brēkt uz debesīm. It sevišķi tad, ja viņš atrodas kaut vai daļēji vēl, vai atrodas vai arī daļēji pakļauts šīs pasaules varas nesējam, gaisa valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad darbojas pretestības dēlos. Efeziešiem 2:2. Nu, tur mazliet pēdējie vārdi no krievlodas bībeles. Šī pretestības dēlos, jā. Pakļaut vai nu šim, kas darbojas, vai arī darbojas viņā pašā ir šī pretestība. Un šis ir šis pretestības, kā ir šis pretestības gars, kas, teiksim, apmācītam citām mācībām, ir šis pretestības gars, un tāds, es teiktu, arī nu, no sākuma arī man tāds bija šis tas pretestības gars, bet tas ir pretestības gars pret mācību. Bet vēl varbūt arī kāds cits pretestības gars, kā teiksim, man taču tas patīk darīt, un es to darīšu. Un tai pašā laikā, padomājot, liekas, nu, kā Šaurs saka, ko es gribu, to es nedaru, un ko es negribu, to es daru. Kas man izraus no šīs nāvei nolēmtās miesas? Tad atkal šis, kā pārdomā būt, ja? Tātad, Izraela dēli, viņš turpina ar viņu, jā, komentāri. Izraela dēli un meitas atradās Ēģiptē, bija apspiest ne tik vien no politisko spēku puses, bet pakļaut arī garīgo spēku spiedienam. Un šis rabīns raksta, ka bija pakļauti 400 gadus. Tomēr uzmanīgi, lasot rakstus, mēs redzam, ka apspiešana sākās tikai tad, kad Ēģiptē cēlās jauns ķēniņš, kas par Josefu neko nezināja. Tas ir šmot 24:8. Un tur jau, lai arī kā skatoties šos paaudžu rakstus un saskaitot tos gadus, cik kurš dzīvoja, cik dzīvoja Josefs, cik dzīvoja viņa brāļi, jo šis ķēniņš cēlās tikai tad, kad šie brāļi bija, kad Josefs bija miris un brāļi. Tātad līdz tam viņi dzīvoja Gošenas zemē, tu jā, un pēc tam vēl arī piepildīja visu Ēģiptu, tur jau vēl rakstīts, redz, atkal izgāja ārā no tās Gošenas zemes, kuru viņiem toreiz ierādīja, kā saka, Josefs ar faraonu, caur faraonu, jā. Nu, tā kā tie 400 gadi tur nesanāk pilni. Tur ir aprēķināt var tikai aptuveni, jo precīzi skaitlis nav pateicis. Ja? No Avrahamam gan ir teikts, ka šajā apsolījumā, ka 430 gadus vergos, ja? Bet tur jau šī nu, ir par to rakstvieta atkal būt tur, jo nav pretruns rakstos,
jo kurš kuram vergos tur arī bija par to, ka vien brīdi, kā saka eģiptieši, viņiem pēc tam viņi eģiptiešiem. Redzēt šīs divējādi sapratnes par to varbūt. Un tad, kad jau bija nonākuši šī apspiestībā, tad atbrīvoties no šādas apspiestības jau vairs nebija viegli. Lai atbrīvotos no tādas apspiestības, kas no cilvēciskā viedokļa liekas neiespējami, un varētu notikt atbrīvošana, bija nepieciešamas nopietnas garīgās cīņas. Pilnīgi iespējams, ka sākumā izdzirdzētās tautas lūkšanas par atbrīvošanu nebija tik intensīvas, jo situācija, kurā tā atradās, vēl nebija tik nospiedoša, un to vēl varēja paciest. Tomēr pieaugot pavērdzināšanas spiedienam, izmainījās arī lūkšana intensitāte un tonis. Tas ir arī, teiksim, uz mūsu katru dzīvi par to padomāju, cik es esmu, kā saku, grēka verks tik ilgi, kamēr es vēl varu paciest, es vēl pats it kā to apzinos, jā, tas ir slikti, tā nebūtu labi darīt, bet es kā verks to turpinu darīt, jā, jo, kā Šaurs saka, es daru to, ko es negribu. Un tad lūkšana intensitāte izmainās tad, kad es jau man jau ir slikti, un to sliktumu jau kas sūta, tas kungs. Viņa brēkšana pret debesīm kļuva vien skaļāk, un pienāca izšķirošais brīdis, kad beidzot viņa brēkšana tika sadzirdēta debesīs. Pastāv tāds izrāvienu brīdis, kad cilvēku brēkšana izcīna, iznīcina garīgos šķēršļus un izlaužas caur visiem šķēršļiem. Šādos brīžos cilvēku lūkšana ir sasniegusi kulmināciju un tiek debesīs pieņēma. Raksti mūs māca, lai saņemtu atbildi, uz dažām lūkšanām vajadzīgs brēkt uz debesīm. Vārds, kas šajā tekstā lietots, lai apzīmētu jēdzienu brēkt, ir vārds cāk. Tas nozīmē skaļu un spēcīgu kliedzienu, kas bieži vien ir rezultāts dziļām dvēseles mokām. Tāda veida ciešanām, kas rodas kādu briesmu priekšā. Nav uz briesmu priekšā cilvēks spējīgs kliegt skaļi un spēcīgi. Tieši tāda brēkšana domāts šeit. Un kad tāds kliedziens tiek raidīts ticībā, tad tas tiek debesīs uzklausīts. Un es teiksim arī, bet nevienmēr ir, teiksim, no savas pieredzes, ja? Teiksim, ja? Nevienmēr ir vajadzīgs tas... kā teikt, skaiš kliedzienus balsī, bet galvenais ir dvēseles kliedzienus un piesaukt to kungu. Es teicu, daudz reizes esmu jau stāstījis, es kā nevēlos atkārtoties, bet reiz bija tāda, tikai vienu gadījumu, ja, kad es kādreiz biju, vēl neticīgs biju, es jau cik reizes biju, daudz reizes bija sasists tieši nacionālās piederības dēļ, var teikt, vai arī mākslas skolē, ka bija piederīgs un tā tālāk. Bet, un pieredze ir, ka tev atkal, un man trīs tādi kārtīgi citu tautības, ja, krievu tautības zēni, ja, paprasa arī ten pabraukt, es teicu, jā, un pēc tam jau viens jau man sit, es mūku prom, a viss trīs skrien pakaļ, un es redzu, ka es vairāk nekur nevarēšu pamūkt. Es nokrītu uz ceļiem, un tur apkārt cilvēki nav, tas bija parkā, un es nokrītu uz ceļiem un savu kungs, toreiz es vēl nepazinu, ka tas ir, ka viņa vārds ir, ja šo... Bet es saucu kungs Jēzu palīdzi. Un gaidu spērienu pa muguru. Nekas nenotiek.
Tie visi trīs ir atskrējuši, divus atvērušais rokām to trešo un atvainojas un saka, viņš šodien izšķīries ar sievu, viņš nezinu, ko viņš dara. Un es tur vēl šokā kādu brīdi paliku topot. Redziet, ja nav jau vēl kamēr tu vēl nezinu, un es kā bērns tu piesauc un tiek uzklausīts jau tavs dvēseles sauciens, bet Dievs vēl tālāk, un tad jau tev ir atbildība par to, ko tu jau zini, jau vairāk tā atbildība, un tu jau vairs nevar, teiksim, godīgi sakot, nevar jau vairs izsacīt to citu vārdu. Ne to, ko viņam deva debes tēvs un kā viņš sauc tēvs un māti. Ja? Tātad šis tiek uzklausīts, kā teikt arī psalmos, par šo, tieši par šo pantu ir teikts. Ja? Latviešu valodas bībelē ir, tas ir 107. Psalms, 6. Pants. Latviešu valodā bībelē teikts, tad viņi piesauc to kungu savā bēdās un viņš izglāba viņus no viņa posta. Bet tur ir tieši tas pats vārds, kas Tōrā rakstīts. Un tad tulkojums jau būtu pareizāks, tuvāks. Un viņi brēca uz to kungu savā saspiestībā. No viņu saspiestības viņš tos izglāba. Šeit atkal ir šī saspiestība taisa. Ne tikai posts, bet saspiestība. Car. Ja? Mī. Mē. So, keihem. Labi, tas ir becār. Becār arī no nelājiem arī varētu būt, ja? Bet Micraim arī šis vārds, Micraim, Ēģipte. Nu, to mēs mazliet jau zinām. Un pievienosim arī kāds rakstvietas no jaunās derības. Par šo, nu, par lūkšanu, kas ir vajadzīga tāda neatlaidīga lūkšana. Lūkas 11.5 līdz 10. Un viņš sacīja, kuram jūs starpā ir draugs, ja viņš pie tā noiet nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes. Jo mans draugs no ceļa pie manas ir iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. Un tas no iekšpuses atbildētu un sacītu. Neapgrūtin man, durvis ir jau aizslēgts, un man bērni ir jau pie manas gultāk. Es nevaru celties un tev dot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedot, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam, cik tam vajag. Tā arī es jums saku. Lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klauvējiet, tad jums taps atvērts. Jo ik katrs, kas lūdz, dabū un meklē, atdod. Un kas klauvē, tam atvērs. Tad ir šī līdzība tieši par šo neatlaidību. Tātad neatlaidību. Brēkt uz to kungu tad, kad tu jau esi saņēmis to, par ko tev jābrēc. Jā. Vēl arī par šo līdzību, par tiesnesi, jā. To netaisno tiesnesi, Lūkas 18.1 līdz 8. Un viņš tiem stāstīja līdzību par to, ka tiem aizvien būs lūk Dievu un nebūs pagūt. Kādā pilsētā dzīvoja tiesnesis, kas Dievu nebijās, un no cilvēkiem nekaunējās, bet tai pašā pilsētā bija atrājumi. Tā nāca pie viņu sacīja, izlēm manu lietu pret manu pretinieku. Tas ilgu laiku negribēja, bet tad viņš sāk spriest sevi. Lai gan es Dievu nebīstos un no cilvēkiem nekaunos, tomēr, lai viņu man nemocītu, es gribu viņas lietu izlēmt. Citādi viņu vēl beigās nāks un mani sitīs vaigā. Un tas kungs sacīja, vai dzirdējāt, ko netaisnais tiesnesis saka? Un Dievs, lai nedot tiesu saviem izredzētajiem, kas dienu un nakti viņu piesauc, kaut gan viņš vilcinās. Es jums saku,
Viņš viņu lietu izlēms visai drīz. Bet vai cilvēka dēls tad, kad nāks, atradīs ticību virs zemes? Šeit ir daudz jautājumu tieši par to šo beidzamo. Man tas radīja to tādu, tās pārdomas. Atradīs ticību virs zemes vai atradīs? Un padomājot arī katrs pats sevi, mēs esam tā zeme, kurā šī sēkla tiek sēta. Vai ir šī ticības sēkla mūsos, cik liela viņa ir, cik spēcīga, vai tas, kas, teiksim, manī avansā reiz tika iedots ar šo, nu, vai šī sēkla nav kaut kā nelieks pāraugusi. Nu, es uz sevi tā domāju, tā kā kļūst tāda jau. Bet, nu labi, tas ir tāds pārdomis. Vēl viens no Jākova vēstules. Jākova vēstule 5. Nodaļa 16. Panta 2. Daļa līdz 18. Daudz spēja taisni cilvēku lūkšanu darbodamās savā spēkā. Elijahu bija cilvēks līdzīgs mums, bet lūkdams lūdza, lai lietus nelīst, un nelīja virs zemes 3 gadus un 6 mēnešus. Un atkal viņš lūdza Dievu, un debesis deva lietu, un zeme nesa savu augli. Nu, tad atkal turpinājumā ir. Turpinām ar komentāru. Ja tu atrodies kritiskā situācijā, neapjūts, bet sauc, brēc uz debesīm. Izej uz lauku vai mežā, vai iesliedzies savā istabā, un no visa spēka kliedz, pilnā balsī. Kliedz ar ticību un cerību, ka tas, kas sadzirdēja Izraela dēlus un meitas, Ēģiptē sadzirdēs arī tevi. Tas, kurš atbrīvoja viņus no apspiestības, atbrīvos arī tevi. Kliedz uz debesīm un tevi sadzirdēs. Tad es jau arī saku, es vēl, tas ir šī rabīna, mēs jau mums kā rabīna komentārs, bet es arī otrs, es saku par šo kliekšanu. Nevienmēr tas ir vajadzīgs, kā saka, balsī kliekt, kā reizēm ir ieslēdzies savā istabā, bet ja tās sienas plāns, ka jaunās mājās kaimiņi izsauks policiju, ka tur kā, teiksim, galīgi nostā izklausās. Bet jā, bet ir arī šādi cilvēki, kas ir tā arī iet, aiziet mežā, un kāda māsa stāstīja, ka viņi arī tā gājus, tas ir Kazahstānā tā prom, mēs ar viņu sarakstījāmies caur internetu, kad viņai izgāja kalnos un kliedz, izkliedzās. Atbrīvoja savu dvēseli. Tas kungs viņu uzklausīja. Tātad tas ir gan fizisko, gan garīgu atbrīvošanu. Fizisko apspiešanu jau ir sajust vieglāk, bet kā ar garīgo Ēģipti? Kā sajust šo garīgo spiedienu no garīgās Ēģiptes. Kad apmeklēja kristīgo baznīcu, es tur jūtos tīri labi. Bija pat vecai padomē. Tomēr tas kungs radīja tādas apstākļas. Apstākļi, kā teikt, sakritīgi. Sāk sajust šo garīgo spiedienu. Un tas beigās jau bija ar to, kad man apvaino par to, ko neesmu izdarījis. Tas tā starp citu. Arī mūsu aplūkotajā pantā varam to ieraudzīt. Rakstos ir rakstīts tā, tad ieraudzīja mūsu bēdas un to mūsu grūto, jā, es ielaku, tas grūto tur nav tekstā, bet tas ir vajadzīgs paskaidrošanai. Un to mūsu grūto darbu un to mūsu apspiešanu. Un šis ir šo grūto darbu ir rakstīts, Amalenu, no vārda Amaļ. Nu, bet tas tā no sākuma ir. Palūkosimies, kāds vārds lietots, kad rakstīts par viņu grūto darbu. Un tas jau ir šmot 1.14. Ja, tad otrā mošē. Tie darīja, es
latviešu valodā un pēc tam cits tulkojums, jo kā latviešu balojas Bībelē. Tie darīja viņu dzīvi sūru ar smagiem darbiem, pie māliem un ķieģiem, un visādiem darbiem laukā, un visādiem citiem darbiem, kurus tie nežēlīgi uzlika viņiem. Nu, pēc domas ir, kā tur viss būtu kārtībā, ja? Bet arī šeit, ja skatās, un to mūsu grūto darbu, ja? Piektā no šajā grāmatā, to ko pantu, ko mēs tagad apskatām, ja? Nu, viss ir kā kārtībā, bet, ja ir palūkojies dziļāk, tad jau ir cits. Un vēlreiz tulkoja burtiskā. Un grūtu darīja to viņu dzīvi smagā darbā. Un šeit ir avodā. Nav pamai. Ar māliem un ķieģiem un visā darbā. Avodā. Atkal. Uz lauku. Un viss tas viņu darbs atkal. Avodā. Ar kuru tos pavērdzināja, atkal ir pavērdzināšana avedu. Pavērdzināja viņus vai viņos apspiežot, viņus apspiežot vai viņos apspiežot. Mūsu katrā viņā apspiežot. Ko tad apspied? Apspied to viņu lielo būtību, varētu teikt, arī vienotību. Tā es varu, es tā jau domas līmenī saku, ja? Un redzam, ka šeit nav minēts par tādu darbu, par kuru rakstīts dvarim, et amalēnu. Te runās par citu darbu veidu. Šajā pantā tas ir dvarim 12. Nē. Nevis 12.7, bet 26.7. Et amalēnu. Te ir runāts par amaļu, kas nozīmē arī apgrūtināt. Jā, tas nozīmē arī apgrūtināt darbs un arī treniņš, nu, mūsu laiku varnīcā sportā, ja treniņš sportā. Tad doma tā, viss, kas notika, bija gan apgrūtinājums, gan darbs, gan treniņš. Tad atkal jūs redzat šos divus atšķirības. Nu, vislabāk to izsaka dažādie Ješajahu 53.11 pantu tulkojumi. To mēs esam daļai jau apskatījuši, bet... Šeit šoreiz varbūt atkal citādāk uz to paskatīsimies. Tātad, latviešu valodas bībelē sākums, jā, Jesajas 53.11. No dvēseles ciešanām viņam radīsies panākumu pa pilnam. Tātad, me amaļ nafšo, no te būtu nafšo, no viņa dvēseles ciešanā, pareizāk būtu sacīt. Sinodālajā ir tulkojumā. Uz savas dvēseles varoņdarbu viņš skatīsies ar gandarījumu. Tātad tur ir varoņdarbu. Tas pats vārds. Šeit vēl ir cits tulkojums. Par savas dvēseles darbu ieraudzīs panākumu pa pilnam. Tas ir Dāvida Josifona tulkojumā. Es, protams, tulkoju atkal no krievovodas, ja? Tad ir vēl kāds tulkojums, ja? Par savas dvēseles apgrūtināšanu ieraudzīs labumu, gandarījumu. Un tālāk caur viņa atzīšanu, viņš taisnais mums kalps, attaisnos daudzus un grēks uz sevus nesīs. Šeit es tieši šo pantu pirmo daļu tā, ka analizēsim pa to tulkojumu šo vārdu amaļu. Šajos tulkojumos vārds amai tulkots ciešanas, varoņdarbs, darbs, apgrūtināšana. Tātad vēlreiz nolasīsim par kuru pantu, vai tā atgādinājumam par kuru pantu, tad mēs runājam. Tas ir 26.7. Ja? Un mēs brēcām uz to kungu mūsu tēvu Dievu, un tas kungs sadzirdēja balsi,
un mūsu ieraudzīja mūsu bēdas, to mūsu grūto darbu un to mūsu apspiešanu. Tātad brēcu un ieraudzīja to manu grūto darbu. Šeit tā kā mēs runājam par garīgo šo amaļu. Bet tas viss ir manam, ja es tā varētu šobrīd sacīt, tātad manam treniņam, manam, un tas ir grūts darbs, jā, patiešām, reizēm tas ir ciešams, jā, dvēseles ciešams. Reizēm caur šīm ciešajām patiešām ir, tas ir, viņas ir jāpārcieš kā varoņdarbs, jā, ka jūs visos tulkojumos, kas šeit ir šie varianti, ciešams, varoņdarbs, apgrūtināšana. Un mēs varam arī vēl šīs dienas terminu pieņēmt, tas ir treniņš, jā. Viss tas ir mums vajadzīgs. Un viss tas ir noticis mūsu tēviem, jā, kā Šaulis raksts korintiešiem 1.10. nodaļā par brīdināšanu mums vai par pamācīšanu mums. Un vēl kāds interesants vārds šajā tekstā. Izba, kas tulkots gandarījumu, tas jau ir pa Jesais, Ješajau 11. Gandarījumu, panākumu, pa pilnam. Ir vārda savā nākotnes forma otrajā personā un nozīmē pārpilnība un attiecinot uz ražu bagātīgu ražu. Piemēram, kā Salmona pamācībās 12.11. Kas savu zemi kopi, tam maizes būs pa pilnam. Tātad pa pilnam būs maizes, bagātīgi ražu būs. Tālāk jau 16. Paši. Vai esiet tas aramais tīrums, par kuru Šaulis saka? Jūs esat Dieva aramais tīrums. Tātad aramais tīrums, Dieva aramais tīrums, tā ir zem, kas jākopi. Un kas tās par druvām, par kurām ir šo saka? Paceliet savus acis un skatājiet druvas, jo viņas ir balts pļaujai. Johanam 4.35. Tad, ko es ar to vēlējos pateikt? Ja? Šos izbā, tas panākumu. Tad viņš redzēs, šis caur šīm dvēseles ciešanām, viņš redzēs bagātīgu rāžu. Saprotiet, bagātīgu rāžu arī. Un tālāk jau mēs, kad mēs šajās līdzībās saka, ko Ješua saka, ja, kas tīru ir gatavi pļāvēji vajag, viņš redz šo bagātīgo rāžu, kad visas drūvas, viņas ir balts pļaujai. Tā tobrīd viņš redzēja, tātad tas šobrīd skatījumā tas liekas varbūt tā dīvaini. 2000 gads, gandrīz 2000 gads atpakaļ viņš saka, drūvis ir gatavs. Bet līdz šai dienai saprotu, es domāju, jūs arī saprot, ka vēl nav nopļauts. Vēl pļauj turpinās. Kādā veidā viņi turpinās. Bet pirmais, šis reišķit, par kur mēs jau šeit rakstam, jāatnes pirmais ir pienests. Pirmais, kas bija reišķit, tas ir jau atkal mazliet aiziet atgādinājumus. Reišķit, pirmais, tas ir Ješua. Trešajā dienā pēc Pesah pienes tātad pirmo kūlīti, jā. Ja šo bija Pesah jērs, un viņš ir arī pirmais kūlīts, trešajā dienā augšām cēlies pēc rakstiem. Tad tas ir tas pirmais, kas tiek pienests, kur viņš, tālāk vēl no jaunās derības, viņš ir savs miesas, proti draudzes galva, reši. Pirmdzimtais starp mirušiem. Pirmdzimtais starp mirušiem. Tas ir tā
tāds jocīgs vārdu salikums vispār, kā viņi pareizāk būtu. Saprotamāk pateikt, es nezinu. Bet nu, es domāju, ka mēs garīgi saprotam. Pirmdzimtais starp mirušiem vai starp mirušiem būtu pats pirmais. Jo visa Dieva pilnība ir laba tik iemājot viņā. Par to runā arī atklāsmes grāmata. Ješua Hamašiah, kas ir uzticīgais liecinieks, mirušo pirmdzimtais, zemes ķēniņa valdnieks, viņam, kas mūs mīlējis, kas mūs ar savām asinīm atsodinājis no mūsu grēkiem. Atklāsmes 1:5. Nu, te arī šī pantā daudz nevajag paļauties arī uz to, kā daudz tikai izvērt no konteksta. Jā, viņš mūs atsvabinājis no maniem grēkiem, bet kā tad ir ar to ar tam grēku turpināšanu, kas ir? Šeit tad ir tāds laiks, kad jau ir jau atsvabinājis no grēkiem, bet Šauls citu rakst, jūs vēl neesat līdz asinīm cīnījušies pret grēku. Tad nu, nav tā, kad nu, jau es esmu brīvs, nu man nekas vairs nav. Viņš viss mans grēks paņēmis uz sevi, bet es tāpat turpinu dzīvo, kā dzīvoju. Tātad vēl 1. Korintiešiem 15, 20 un 23. Un šeit jau ir cits tulkojums. No. Bet no Mašiah ir uzmodināts no miroņiem. Viņš kā pirmais no mirušajiem. No čie te pirmais, jā? Pirmais, jā? Te jau kā varētu sacīt, pirmais un arī pirmais, gan ar burtu I, gan J burtu būtu jārakst, jā, pirmais. Bet katrs pēc kārtības. Hamašiah vispirms, viņš pirmais no pirmajiem, un pēc tam ticošie Mašiaham celsies, kad viņš nāks. Tad atkal, viņš nāks. Nu, šeit var tāda anekdota nāk, atceros atkal kāds ortodoksālais rabīns, kas tomēr nu, māc arī, teiksim, citautiešiem, viņš to anekdotu saka, kad atnāk Mašiahs un pieiet ebrejs klāt, teiksim, ortodoksālais ebrejs un saka, un viņam uzdod jautājumu, Mašiaham uzdod jautājumu. Tu atnāc pirmo reizi vai otro reizi? Ortodoksālais rabīns saka, ka tu atnāc pirmo reizi. Kristietis saka, ka tu atnāc otro reizi. Mašiah saka, bez komentāriem. Nekomentē, jā. Tātad, atkal tāda ļoti interesanta un, teiksim, dziļa anekdota, ja, lai to izprast. Un ja to dzird no tāda ebreja mutes, tas ir, kas ir mācījies iešībā un vairākas grāmatas izdevus un viss, nu, tas ir interesanti uz to tajā ieklausīties. Nu, tālāk, ja, arī šeit jāpār šiem pirmajiem, kas jau bija, ko es tagad vēlreiz iznāku, atkārtot vēlreiz, varbūt anekdotu nojauc. Bet, nu, Mašiah ir uzmodināts no miroņiem. Viņš kā pirmais no mirušajiem. Bet katrs pēc kārtības. Mašiah ir pirms, viņš pirmais no pirmajiem, bet pēc tam ticošie Mašiaham celsies, kad viņš nāks. Un te var saskatīt, remez, var teikt, par norādījumu, par kur Mošē rakstīs. Tad jums, tas ir, vai ikra 23, 15, 17, tad jums sākot ar dienu pēc šabata, kad jūs līgojumais upur kūls tik pienes, būs skaitīts 7 šabatus, tas lai būtu pilns 7 nedēļas līdz tai dienai, kur seko 7.
šabatam. Skaitiet 50 dienas un tad pienesiet tam kungam jaunu ēdamo upuru no saviem mājokļiem. Jums būs pienes divas maizes par līgojumu upuru, kuras pagatavots no divām desmitdaļām ēfas, smalku kviešu miltu un ceptas noraudzētas mīkļus. Tie ir pirmāji, bikurim, tam kungam. Ražas pirmai tam kungam. Ja? Tātad no raudzētas mīkļus. Ko no tā var secināt? Man šobrīd tikai tā ienāca. Jo, ja šo bija pirmais, viņš bija bez vājums, kā saka, nevājumīgs. Viss, bet, ja, es sev gribu vēlētos pieskaitīt pie šīm 50. Dienā pienesamajam, ja, tad es jau biju raudzēts. Es jau nebiju nevājumīgs. Es biju raudzēts. Un tagad es tieku pienests šī 50. Dienā. Jā, es esmu pienests, ja 50. Dienā. Tas atkal ir šis jautājums. Jā, jo es biju raudzēts, bet un tie, tas ir jāpienes. Nu, vai vēl joprojām ir raudzēts? Nu, par to katrs spriež pats, jā. Tātad, ja šo ir pirmais, pirmdzimtais, ja, rājuši pirmais no pirmajiem, bikurim vēl nav viss rāžu. Pļauj un augļu vākšana vēl turpinās līdz gada beigām. Līdz gada beigām, kas kā ir rakstīts, sviniet gada beigās rāžas ievākšanas svētkus. Hag, asif. Kad esat savākuši, savus augļus no tīrumu. Tas ir, sakot, svētki, kur svin 7. Mēnesī. Tātad, ja to visu saņemam kopā, savienojam, tad pļaujas sākums ir 1. Mēnesī, 16. Dienā, 16. Nisanā. Otrais mēnesis Ijars, 3. Mēnesī, kad aizritējuši 7 nedēļas vai 50 dienas, tad svin šavots svētkus, tas iznāk 6. Sivanā. Torā nekur nav rakstīts datums šim svētkam, ja? Bet pēc Pesaha ir jāskait šīs 50 dienas. Un tie ir arī kviešu pļaujas pirmai svētki. Un kā apustuļu darbos, 2:1 ir rakstīts, atnāca šavots svētku un visi ticīgie pulcējās vienā vietā. Un tā šo pantu tulko Dāvids Štērns. Tad nav nekāda vasaras svētka. Tas jau atkal izdomāts pievilkt klāt šī, kā teikt, kultūrai. Palīvkosimies, kur par pirmajiem vēl runāts jaunā derībā. Atklāsmes grāmata 14:1-4, 1. Un 4. Pants. Tad es redzēju draugu, Jērs stāvējis Cijānas kalnu, un līdz ar viņu 144 tūkstoši to, kam viņa vārds un viņa tēva vārds bija rakstīts uz viņa pierēju. Šie ir tie, kas nav apgānījušies ar sievietēm, jo tie ir šķīsti. Šie ir tie, kas seko Jēram, kur tas arī iet. Tie ir atpirkti par pirmajiem no cilvēkiem, Dievam un viņa Jēram. 144 tūkstoši ir pirmaji. Pirmaji, tas ir pirmaji, tas ir šavots svētkos, ko pienes, ja? Bet pļauj vēl turpinās. Tagad bija tā vietā, ka mēs Rutas grāmatu skatījāmies, ja? Kā tur Aleks rakstīja pļauja, turpinā iet apmēram no miežu pļaujas līdz šīs kviešu pļaujas beigām aptuveni 70 dienas. Nu, aptuveni, ja.
Nu, tā viņš tur komentēja toreiz. Tad saprotiet, šīs 50 dienas it kā ir pagājuši tad, kad ir šie 140.